Pirms pieciem vakariem, kad sākām klusās nedēļas ceļu, sacīju, ka mūsu uzdevums un pienākums ir ne tikai pieminēt Jēzus dzīves lielākos notikumus, ne tikai pieminēt viņa ciešanas un nāvi, bet gan daudz vairāk mācīties no tā. Sacīju, ka krustā sistā tēls ir kā mūžīgi klātesoša glezna, kurā lūkojas visa cilvēce, censdamās saprast ne tikai to, kas tur toreiz notika, bet daudz vairāk. Gan to, kā tas, kas tur toreiz notika, kaut ko dara un kaut kam liek notikt ar mums, gan arī to, kā tas, kas tur toreiz notika, māca mums pamanīt un atmaskot tās krustā sišanas, kurām esam aculiecinieki mēs mūsu šodienā. Mēs kopīgi gājām šo klusās nedēļas vakaru ceļu. Katram mums ir savi ieguvumi un savi zaudējumi, bet visiem kopīgi radusies pieredze domājot un arī nedaudz praktiskā veidā pieredzot šīs piecas Jēzus vēstis. Dzīve ir grūta, tu neesi svarīgs, savā dzīvē tu neesi galvenais, tu visu nekontrolē. Un pēdējā kā reiz lielās piekdienas vakara vēsts tu mirsi. Šogad mūsu ceļš cauri klusai nedēļā izvērtās nedaudz citādāks kā citus gadus, arī tāpēc, ka mēs centāmies šajā ceļā palikt visu laiku. Ne tikai dievkalpojumos, sešos vakarā pievēršoties šim ceļam pusotru stundu un tad no tā atslēdzoties, bet gan caur uzdotajiem mājasdarbiem, gan esot vērīgiem un pamodinātiem iepratī visam, kas ar mums katru klusā nedēļā notiek. Un piedzīvojām, ka dievkalpojumi ir tikai daļa no šī ceļa. Cita starpā var būt pat nevis svarīgākā daļa. Varbūt pat ne galvenā daļa. Šie vakara dievkalpojumi nekontrolēja kluso nedēļu, bet gan pati dzīve, gan mūsu mazā, gan lielākas dievam, tā mūs veda cauri klusai nedēļai un ir atvedus līdz šodienai. Un mums ir sev jājautā, kas šajās dienās ar mums ir noticis, kas ir mainījies, kas var būt izgaisis, kas nācis klāt, ko esam vairāk aptvēruši un ko varbūt sākuši labāk aizmirst. Jāpiezīmē, ka arī šo vakaru saturs nebija nedēļām iepriekš saplānots un smalki izstrādāts. Dažs labs prediķis tiešām jau bija uzrakstīts mazliet iepriekš, bet cits tapa dienu iepriekš vai tajā pašā dienā un mājasdarba arī. Katrā ziņā mēs piedalījāmies nevis atstrādātā izrādē, bet gan procesā, kas top, un tajā arī ir kas ļoti labs. Vēl pāris nedēļas pirms klusās nedēļas dievkalpojumā, kurā varbūt kādi no jums bija klāt, kur mums dalīja akmeņus un mūsu ziņā atstāja, ko vai ar tiem darām, un radās doma, ka visas krustā sišanas parasti notiek arī tāpēc, ka cilvēki pārāk par visu, ko tie nesaprot un neatzīst saķer kreņķi. Viņi kļūst pārāk nopietni un baisi drūmi, un ķerās pie akmeņiem, āmuriem, naglām, un sāk izskatīties smieklīgi, sāk izskatīties kā āksti. Tobrīd vēl nezināju, ka šī doma ir pravietiska un pavisam drīz pats klusajā nedēļā nonākšu vietā, kur bais nopietni par savu galveno uzdevumu klusā nedēļā uzskata nevis evaņģēlija pārdomāšanu vai ilvūkošanos Jēzus dzīves noslēgumu vēstīju un nozīmē, bet gan Kajafas, Annas, Hēroda, Pilāta un Sinedrija tiesas darba turpināšanu. Un tā kā klusās nedēļas ceļš mums katram arī man bija ne tikai dievkalpojumi, bet arī mājasdarba un pati dzīve, tad varu godīgi teikt, ka man šīs klusās nedēļas highlight, klusās nedēļas trāpīgākais sprediķis un pieredze, bija tieši šī apjausma, kas nāca pēc manas pieminētā ākstu pasākuma, proti Jēzus krustā sišana bija toreiz
un jebkura krustā sišana ir šodien ākstu padarīšana. Ja mēs sākam pret kādu virpināt un iekustināt grēkāžu un krustā sišanas mehānismu, mēs kļūstam par ākstiem. Taču nevis par tādiem labdabīgiem cirka klauniem, par kuriem pasmējas bērni bērnu svimnīcā, vai kuri var atvieglot kādu saspringtā gaisotni, bet par tādiem, kas izraisa nevis tikai smaidus, bet izsmieku un ironiju. Jo par velnu ir jāsmējas, tam ir jāatņem viņa pārdebiskais tēls. Pretējā gadījumā mēs sāksim pievūgt ļaunumu, nāvu un piedauzību, kā tās būtu nozīmīgāks par visu pārējo. Spēja smieties par ļaunumu ir ļoti svarīga. To esmu pieredzējis arī savā svimnīcas darbā. Spēja pasmieties par vēzi ir svarīga dziedinošas gaisotnes sastāvdaļa jebkura kapavāna darbā. Mēs nedrīkstam šīs lietas tvert pārāk nopietni, citādi tās sāks valdīt par mums. Spēja pasmieties par krustā sitējiem padara visu viņu schēmas nenopietnas. Lielā piekdiena gan ir ļoti nopietna diena, visnopietnākā visā gadā, jo tā mums liek pievērsties Jēzum patiešām. Nevis tam mums pa spalvai runājošam Jēzum, nevis tam Jēzum, no kura mēs uztaisām skaistu statuju un nākam tās piekājē likt ziedus un sveces, nevis tam un vēl tam Jēzum, bet krustā sistajam. Bet pievērsties krustā sistajam var tikai divos veidos. Vai nu viņu sitot krustā, skaļāk vai klusāk atbalstot, paturot āmuru vai dvielu, vai arī esot kopā ar krustā sisto, pašam riskējot kļūt par nākamo mērķi. Tas ir tieši tāpat kā ar akmeņiem, vai nu viņus uz kādu metam, vai arī tiek kļūst mums par jaunas Dieva klātbūtnes pieredzes zīmēm. Lielā piekdiena mums māca nostāties kopā ar tiem, kurus citi padara par upuriem un grēkāžiem. Un šī gada klusās nedēļas ceļš manī ir sācis pārliecināt, ka nostāšanās kopā ar upuriem ir cieši saistīta ar varmāku izstādīšanu par ākstiem. Tieši tur jau slēpjas visu krustā sišanu pozitīvie rezultāti, ka varmāks uzstājas tik pārliecinoši, tik šķietam kompetenti, tik uzstājīgi, ka lielajam vairumam neatrodas nekādu jēdzīgu argumentu, lai tiem iebilst. Varmāks ir tik baisi nopietni un savas apsūdzības savirpina tik meisterīgi, ka pārējiem atliek tikai piekrist. Vai nu patiešām arī no sirds ticot, ka no viņu mutes runā patiesība un viņu darbi ir Dievam tīkami, vai arī vienkārši bailēs, ka nākamais būsi tu, cerībā, ka negais tevi neskars. Lielā piekdiena ir tik klusa, nopietna un satricinoša, ka tāda vienmēr ir patiesa un tuva nostāšanās līdzās upurim. Kad tu esi ar cilvēku, kurš piedzīvo krustā sišanu, vai tā ir sabiedrība, kādi cilvēki, kolēģi, ģimenes locekļi, kas to dara, vai arī bezpersoniskākas parādības kā slimības, zaudējumi, kara vardarbība, noziegumi, nāve, kas grib sagraut un iznīcināt mūsu dzīves, tad te nedar viegli vārdi, uzmundrinoši smaidi vai arī kādu sekvu apsolījumu. Dažkārt vienīgais, kas ir, tā ir klātbūtne. Tā ir ieklausīšanās, tā ir empātija, tas ir klusējoši atbalsts un stingra pārliecība, ka tam visam nav galvējs vars par mums. Dievs mūs vada pretīkam labākam. Un mēs esam ietvērti daudz stiprākā par mūsu mazo dzīvi tīkvā. Nāvei vai kādā formā un saturā tā neizpaustos nav pēdējais vārds. Un visi krustā sitēju beigās būs tikai jāksti un vēja pūsma. Tā varbūt mēs varam labāk saprast apustuļu Pāvila vārdus, kad viņš saka, ka šī laika ciešanas ir nenozīmīgas, salīdzinot ar godību, kas nāk.
Ir svarīgi atrast pareizu un dziedinošu nostāju iepretī Jēzus krustā sišanas un visu krustā sišanu inscenētājiem. Ir svarīgi aptvert, ka iespējams arī Dieva atbilde Jēzus nāvei augšām celšana. Jēzus pamodināšana no mirušajiem slēp sevī skaudru ironiju pret visiem, kuri rīkojās un uzstājās pilnīgā pārliecībā, ka tie dara svētu darbu. Ar augšām celšanos viņi visi kļuva par ākstiem. Un ja daži no viņiem vēlāk mainījās, tad neapšaubām tā bija tāda pazemojoša dvēseles sāpju pieredze, kas līdzinājās nāvei. Un varbūt tikai tādas pieredzes, ko esam tik daudz piedzīvojuši, mums arī padara beidzot par cilvēkiem, un mēs par to esam runājuši šeit visu nedēļu. Mūsu ievainojumi, kurus apzināmies, mūsu klupieni, kritieni, izgāšanās, mūsu nokrišanas vai nogāšanas no kādiem postamentiem, mūsu katra paša krustā sišanas pieredzes, kad esam bijuši gan to upuri, gan darītāji, kas mainījušies. Tas viss beigu beigās Dieva rokās transformē mūsu augšām celšanā. Jā, varbūt tikai tas. Varbūt tiešām, vai tu celtos, tev ir jākrīt. Tāpēc tās ir labas pieredzes. Apjaust, ka esi āksts. Tā ir svēta pieredze. Tas ir pirmais solis pretī dziedināšanai. Tas ir tas, ko piedzīvo romiešs centurions, kad viņš uzlūkojo to, ko nu pat piesirds krustā saka, pat tiesi šis ir Dieva dēls. Un es pilnīgs āksts. Un tad dzīve mainās. Tad sāks saulēkts. Tad sāks piedošana, izlīdzināšanās, Dieva valstība. Un tomēr lielā piektdiena vēstī nevis tikai par to, ko mēs varam mainīt, ar ko Dievs var tikt galā, bet arī par kaut ko, ko mums ir pazemīgi un paklausīgi jāpieņem, jo tu mirsi. Vislielākais pārsteigums ir tas, ka kaut kādu iemeslu dēļ mēs domājam, ka nemirsim. Lai gan visi, kas šajā pasaulē ir dzīvojuši, ir miruši, kā saka kāda paruna. Un arī to mums ir pazemīgi jāpieņem, ka dzīve un ciešanas ir vienas medaļas divas puses. Dzīve sākās ar sāpēm, mums dzimstot, un beidzas dažkārt fiziskās, bet gandrīz vienmēr iekšējās sāpēs, ka jāzaudē tas, kam esam tik stipri pieķērušies. Jēzus pieņēma pret viņu vērsto grēku, sāpes un ciešanas. Un mēs zinām, ka viņš nebija mazohists. Viņš mīlēja dzīvi, dabu, puķes, putnus, cilvēkus. Viņam patika svinēt, taču viņš zināja, ka katram cilvēkam ir jānes savs krusts. Dažus krustus sev cilvēku uzliek paši, un no tiem tikt vaļā ir mūsu paša atbildība un uzdevums, kā piemēram atkarības. Taču patiesais mūsu katra krusts ir tas, ko esam saņēmuši. No pagātnes, no citiem cilvēkiem, no savām slimībām, no tā, kas mums trūkst, no likteņa sitieniem un tā joprojām. Tas ir krusts, kas mums ir jānes. Sāpes pašas par sevi mūs nepadara par labākiem cilvēkiem, bet par tādiem mūs padara tas, ka mēs tās nesam kā tādas, kas mums ir uzliktas un kuras mēs nespējam mainīt. Jēzus savā dzīvē nespēja mainīt cilvēku viedokli par viņu un Dievu. Jēzus nespēja ar pareiziem argumentiem izklīdināt tumsu. Viņš varēja tikai nest savu krustu un nest to līdz galam. Un tāpēc viņa krusts bija viegls, ka tas saistījās ar viņa dzīvi. Viņš netaisījās būt kaut kas cits, lai tikai tiktu vaļā no krusta. Un tieši tāpēc, ka viņš dzīvoja patiesi, viņš bija gatavs arī mirt, ja uz to visi ietu. Jo mēs un mūsu krusts mēs sadaram kopā. Jēzus ciešanas un nāvi mūs nepasargā no mūsējām. Taču no viņa mēs saņemam spēku tajās pastāvēt. Daudzi Jēzus mācekļi to nespēja un bēga, arī mēs bieži.
Un tomēr tāpat kā viņi, mēs vienmēr atgriežamies un piedzīvojuši, ka mūsu dzīve, mīlestība un ciešanas ir dzimušas Jēzū, apjaušam, ka viņš ir tas, kurš mūs izvada cauri arī visā mūsu lielo piekdienu naktīm. Lielās piekdienas, kuras piedzīvojam savā dzīvē, vai nu svimnīcās, vai tiesu zālēs, pazemojumos, atstumtībā, vajāšanās, vai vienkārši kādu ākstu starpā. Mums māca pieredzēt, ka nāve pirmām kārtām nav medicīniska rakstura lieta, bet personisks un garīgs notikums. Tas ir, lai cik paradoksāli tas mūsdienu cilvēku ausīm skanētu, tas ir izaugsmas jautājums. Atcerēsimies, ka tie, kuri cēla apsūdzības pret Jēzu, uzskatīja, ka viņš grauj pamatus, kuri ir no senlaikiem, jaunā veidā, interpretē rakstus, par Dievu runā savādāk nekā tēvi. Farizeji turējās pie vecā, uzskatīdami, ka tieši tā ir iespējams dzīvot mūžīgi, turoties pie tā, kas ir pārbaudīts un sens. Taču patiesībā viņi turējās pie ilūzijām par veciem laikiem. Visi vecie laiki paiet, taču mēs tos radām no jauna savās idealizētajās atmiņās, kā mūžīgu erzacu un vairogu pret nāvi. Taču pagātne ir tikai skrēceļš. Nepaliksim uz tā pārāk ilgi. Jēzus viņa dzīves pēdējā nedēļā, mēs viņā sastopam cilvēku, kurš pieredz tukšumu. Un tādu iekšēju un ārēju lūzumu, kas ir kā nāve un patiesi arī ir nāve. Un tieši tas izved Jēzu pretī lielākai un plašākai dzīvei. Vissliktākais kļūst par vislabāko. Un neveiksmes pilna nāve kļūst par to, ko mēs saucam par pasaules glābšanu. Un katra nāve ir neveiksmes pilna. Lai kā mēs mirtu, vienmēr būs tie, kurus mēs varētu tajā vainot. Vienmēr ir kādi krustā sitēji. Vai tā ir mana paša vai kāda cita cilvēka vieguprātība vai neapdomība, vai ārstu kļūda, vai mūsu iedomātie cēloņi, vai grūtā dzīve, vai Dievs, vai jebkas cits, mūsu nāve vienmēr ir krusts. Un ja ir krusts, ir arī krustā sitēji. Mēs varam viņus vai to tvert bais nopietni. Taču visi kari būs tikai gāganu kari. Varbūt vienīgais, ko mēs tā pa īstam varam, ir pasmieties, kā Dievs pasmējas un Jēzu augšām ceļ. Un tas gan nozīmē, ko bais nopietni. Mēs visi mirsim, bet Dievs mums jau šobrīd dod iekšēju garantiju un apsolījumu, ka nāve nav visa beigas, un šī garantija skan kā mīlestība. Kristus mīlestība norāda uz kaut ko mūžīgu, ko mēs saņemam par brīvu. Mūs mīl, gan kad mēs dzīvojam, gan kad ciešam, gan kad mūs ir krustā, gan kad mēs mirstam. Mūs mīl jau no paša sākuma. Mūs mīl, mēs raudam, bet caur šīm asarām šad un tad izvaužas arī smieku. Mēs zinām, ko vairāk nekā to, ko pazīst āmurs un naglas. Mēs zinām, ka mūs mīl, un tāpēc sirdziļumos nebaidāmies arī no nāves. Tagad būs klusums. Pēc šī klusuma būs lūkšana. Un pēc tam mēs dosimies pie svētā vakarēdiena, pie altāra. Un šajā ceļā mēs esam aicināti apstāties pie krusta un uzrakstīt uz tā ar flomasteriem tos, kuri tiek sisti krustā mūsu dienās un mūsu vidū. Mēs nesteigsimies, mēs apstāsimies, uzrakstīsim, izlasīsim, uzlūkosim, jo tajā visā, ko mēs uzrakstīsim, tur atklāsies krustā sistā tēvs, mūsu kungs un glābējs. Āmen.